Čau, mani sauc Beatrise, es esmu absolvējusi Rīgas stila modes tehnikumu, apgūta tajā frizieru stilista profesiju un joprojām strādā kā frizieris. Es izmācījos par vizuālā tēla stilisti. Es absolvēju Rīgas stila modes tehnikumu kā vizuālā tēla stilists un šobrīd strādāju kā frizieris vizāžists. Visvairāk atmiņā man palika arhitektūra, kultūra un cilvēki, tad ir tiešām ļoti skaisti. Dinamiski cilvēki, flamenko dejas un apelsīni. Spontāno biļešu nopirkšanu uz Eiropas handbola čempionātu, uz fināla turnīru, kurā spēlēja mūsu latviešu handbolis. Maķedonijā mums bija divas pasniedzējas, Vaska un Afrodīta. Ļoti foršas, ļoti atsaucīgas, superīgas, kastisnīgas, dinamiskas pasniedzējas un ļoti laipnas, protams, viņas mums paspēja iemācīt daudz ko. Es biju Spānijā, Valencijā. Raksturojot pasniedzējas, manuprāt, pasniedzēja tiešām bija ļoti jauki un pretīm nākoši, jo mēs viņiem pat varējām zvanīt nakts vēlākajās stundās, ja tas, protams, bija nepieciešams. Ļoti kreatīvi. Manuprāt, jāņem vērā, braucot uz citām valstīm, valodas barjeri, jo ne visi zinās angļu valodu un ne visi varbūt sapratīs. Tāpēc labi turēt telefonu tubu klāt, lai var kaut ko pārtulkot un var sazināties ar cilvēkiem. Piedaloties šādos projektos, es noteikti ieteiktu ieguglēt šīs valsts klimatu un paskatīties, kur vispār viņa atrodas, ja jūs nezinat geogrāfiski, kur atrodas valsts, uz kuru jūs brauksiet. Padomāt par bagāžas saturu un neaizmirst par to, ka tas nav vienkārši brauciens uz ārzemēm, bet tās ir arī apmācības un ir jācenšās smelties pēc iespējas vairāk no tām. Vienmēr esi ieinteresēts darboties un nāc pretī ar savām idejām. Dīvainākais ēdiens, ko es ēdu, bija čurras. Tas ir tāda kā maizīte, kas ir cepta eļļā, un pēc tam jāmērķi šokolādē. Es priekš manis bija tāds ļoti dīvains, un viņš bija ļoti traknis un sauc ēdiens. Paella. Diemžēl bardus un gliemežus mums nesanāca tur pagaršot, bet noteikti kūkas katru vakaru un garšīgas picas un gaļa. Noteikti jā, to mēs ēdām katru vakaru. Es laikam novēlu ikvienam pieteikties, jo tiešām ir vērts aizbraukt un apskatīties citas zemes un sazināties ar citiem cilvēkiem. Es vēl joprojām uzturu kontaktus ar cilvēkiem, ko es tur iepazinu, un tā ir liela iespēja, ko skolas piedāvā. Ir noteikti jāķer šī iespēja un jāizmanto, jo es neesmu nožēlojis par nevienu projektu, kurš ir bijis uz trim dienām, uz nedēļu vai uz trim nedēļām. Pasauli pieder drosmīgajiem. Esi drosmīgs un piedalies. Māceklis šodien, meistars nākotnē.